1965. Gada marta pirmajās dienās pasaules ziņu aģentūras pāršalca šaušalīga vēsts. Montevideo, kādā mājā atrasts slavenā lidotāja Herberta Cukura līķis, pie ķermeņa atstāta zīmīte ar parakstu. Tie, kas neaizmirst. Dažus gadus pēc šī notikuma Izraēlā tiek izdota grāmata ar nosaukumu Rīgas bendes nāve, kuru sarakstīs viens no tiem, kurš piedalījās šajā operācijā. Cilvēks ar segvārdu Antons Kinsle. Grāmata izklāsta notikumu gaitu un šīs operācijas motivāciju. Tā kā grāmatā izklāstītā versija līdz šim nav pārbaudīta un izvērtēta, bet apgalvojums, ka Herberts Cukurs bijis kara noziedznieks, nav guvis dokumentālu apstiprinājumu. Nolēmām noskaidrot patiesību. Herberts Cukurs bija viens no izcilākajiem visu laiku pasaules lidotājiem. Līdzās Lindenbergam, Saint-Just Dumontam un Čkalovam pasaules aviācijas līgas biedrs. Cilvēks, kurš veicis līdz šim neatkārtotus aviācijas sasniegumus. Triju zvaigžņu ordeņa pirmās šķiras kavalieris. Brīvības cīņu dalībnieks. Latvijas armijas kapteiņs. Aviokonstruktors, kas vēl pirms ir bijis uzbūvējis pirmo Latvijas zemplāksni. Savas dzīves pēdējos 20 gadus Herberts pavadīja Brazīlijā. Pirms mums šīs lietas izpētēji jau bija pievērsies Karls Bjoršmarks. 2006. Gada 17. Maijā Herberta Cukura dzimtajā pilsētā Liepājā tika sarīkota izstāde Nevainības prezumpcija. Nevainības prezumpcija. Princips, ka personu var tiesāt par noziedzīga nodarījuma izdarīšanu tikai tad, ja tiek pārliecinoši pierādīta šīs personas vaina. Šajā izstādē tikāmies ar toreizējo Latvijas Republikas ģenerālprokuratūras totalitāro režīmu noziegumu izmeklēšanas nodaļas virsprokuroru. Nodaļas vietredībā ir pārbaudes materiāls saistībā ar Herberta Cukura iespējamo piesaistību karu un genocīdu noziegumu izdarīšanā. Vai mēs varam nosaukt pēc jūsu rīcībā esošiem materiāliem Herberta Cukura par slepkavu? Nē, izmeklēšanas rīcībā nav konkrēti neapgāžami pierādījumu šobrīd. Tur patrunājām arī ar Ebreju muzeja direktoru. Cukura vaina, vainas liecinieku ir pārāk daudz, lai mēs šodien varētu izlikties, tos neredzam. 1997. Gadā Tel Avivā iznākusī grāmata ir nonākusi arī līdz mums. Tā ir izdota latviešu valodā ar redaktoru piezīmēm un vēsturnieku komentāriem. Tādi izteicieni kā personīgi atbildīgs par tūkstošiem Rīgas ebreju iznīcināšanu, bende, noziedznieks, Latvijas ebreju iznīcinātājs, grāmatas Rīgas bendes nāve lapas pusēs, lietoti bez kāda juridiski tiesiska pamatojuma. Un šādu emocionāli apsūdzošu kategorisku apgalvojumu daudzkārtēja lietošana lasītājā rada iespaidu, ka Herberts Cukurs tiešām ir bijis bende, noziedznieks un slepkava. Tā vienlaikus nomierinot pazīstamā latviešu lidotāja un aviokonstruktora slepkavu sirdsapziņu. Vienkārši, tiešām man šo stāstu pārņem, nu, lasot toreiz radās burtiski neticība, kad kaut kas tāds, nu, ir iespējams nesenos laikos, tie faktiski mūsu laika kaut kas tik necilvēcīgs. Savulaik Sandijs Semjonovs, būdams LTV žurnālists, gribēja savām acīm ieraudzīt grāmatā iekļautās daudzās liecības, uz kurām pamatojoties, Izraēlas drošības dienests izrēķinājās ar Cukuru. Es varu tikt tie materiāli un klāt, kas ir publiski. Saku, iespējams, ka kaut kas ir secret par viņu un stāv kaut kādos tur Izraēlas tur slepenajos arhīvos, kas to lai zina, bet tas, kas tur bija, nu, tas bija tāds nekas. Nu, mūsu laikos tā ar to pat nevarētu notiesāt mazāko PVN skalotāju. Grūti komentēt darbības, kas izdarīts ir 40 gadu atpakaļ, citā valstī. Dabiski, mēs runājam no tiesiskuma viedokļa. Tad jebkura slepkavība ir slepkavība. Jo nevienai personai vai personu grupai, nevienai organizācijai, valstiskai vai nevalstiskai, nav tiesības rīkot linča tiesu. Tā es varētu komentēt šo situāciju.
Herbert Cukuri nogalināšanu. Un, protams, viņš bija apbrīnojams cilvēks, un es uzskatu, ka nu, tik nežēlīgi nāvi, kā viņam piesprieda ebreji, kā pirmā Latvijas laikā sauca žīdi, ja, nu, ka tagad tas skaitās laikam lamuvārds, ja, nu, kad, nu, par to vispār, nu, nu tas, nu, tik necilvēcīgi, nu, tas vienkārši, nu, šitā izrīkoties ar cilvēku, un tas, man liekas, tur varbūt jābūt bijis otrai tiesai pretī, ja, bet, diemžēl, es nezinu, kāpēc Latvijas valsts arī nav mēģinājuši šo lietu pacelt, kāpēc visi palic tā arī daudzpunktu formā. Skaidrojums par etnonīmu lietošanu Latvijā. Līdz 1940. Gada vasarai latviešu valodā vārds žīdi bija normāls etnonīms. Paši latviešu žīdi sevi latviski tā dēvēja. Pēc Latvijas okupācijas 1940. Gada vasarā jaunā padomju vara faktiski aizliedza šo etnonīmu. Pēc kara vārds ebreji tika pamatīgi ieviests kā vienīgais pieļaujamais. Atliek secināt, ka šī nosaukuma maiņa ir tiešas padomju okupācijas sekas. Mūsu izmeklēšanas ietvaros uzmeklējam vienu no pasaulē autoritatīvākajiem holokausta pētniekiem. Tas ir ieteicami izmeklēt, kādas liecības pastāv pret viņu un par viņu un ierakties, cik dzīvi tajā jautājumā var. Kādai ne par to, ka tik daudz no viņa rīcības iztaisīts laika gaitā. Mēs atrodamies Latvijas valsts vēstures arhīvā. Šajās stelažās atrodas tūkstošiem lietu, kurās Valsts drošības komitejas virsnieki ar skrupulozu precizitāti pierakstīja visas liecības, kuras izsita no latviešu patriotiem. Vienā no tādām ar kārtas numuru 10.939 mēs atrodam ziņas par Herberta Cukura dzīves posmu 1941. Gada jūnija un jūlija mēnesī. No šīs lietas materiāliem mēs uzzinām, ka 1941. Gada jūnija vidū Herbert Cukurs Bukaišu pagastā no vietējiem aizsargiem un patriotiem organizēja Nacionālo partizānu vienību, kuras sastāv ir aptuveni 30 cilvēku. Šī vienība pastāv no 1941. Gada jūnija vidus līdz jūlija beigām. Ar viņu personīgo līdzdalību tiek veikti vairāk uzbrukumu no slēpņiem sarkanarmijas daļām pie Tērvets un Žagaris. Savā nepilnu divu mēnešu pastāvēšanas laikā partizānu vienība saņem gūstā aptuveni 40 krievu kareivu, starp kuriem ir arī vairāk virsnieki. Tā kā Herberta Cukura pēdējais dzīves posms aizritēja Dienvidamerikā, Ziemassvētku laikā no Rīgas lidostas devāmies uz San Paulu. Lai tiktos ar vecāko vēl dzīvo Cukura dzimtas pārstāvi, Gunāru, un iespējams arī ar citiem viņa ģimenes locekļiem. Nolaižamies Guerlas starptautiskajā lidostā. Kāpjam taksometrā un cenšamies sava galamērķa adresi ieskaidrot taksistam, kurš paldies Dievam prot pāris vārdu angliski. Ņemot vērā to, ka taksista zināšanas par megapoli beidzas pirms Riviera Paulista sasniegšanas, no viņa mobilā tālruņa zvanām Gunāram. Viņš izskaidro, kur mums jānokļūst. Pēc aptuveni 30 minūšu brauciena apstājamies pie ēkas ar norādīto adresi San Paulu jaunās mākslīgi izveidotās ūdenskrātuves malā. Gunārs sagaida ļoti sirsnīgi apskaudams. Velna Roba! Un lai gan iepriekš esam kontaktējušies tikai telefoniski, jūtos, kā atbraucis pie sena drauga. Gunārs joprojām dzīvo tēva izveidotajā darbnīcā, kurā tika labotas lidmašīnas un laivu motori. Te es pārbūvēju lidmašīnas, iebūvēju motorus un tā tālāk. Šo vietu, no kurienes pavarās lielisks skats uz Herberta Cukura lidmašīnu bāzi, Antons Kuncle savā grāmatā Rīgas bendes nāve apraksta kā vietu, kurā viņš ieradās, lai ne tikai nobaudītu marinētas austeres, bet arī izdomāt veidu, kā iepazīties ar Cukura ģimeni, iegūt viņu uzticību, lai viņam pietuvotos un nogalinātu viņu. Noskaidrot notikuma detaļas, kā arī atcerēties pusgadsimtu senus notikumus, ejam pie Herberta Cukura juniora, kurš joprojām dzīvo mājā, kur savas dzīves pēdējos gadus ģimenes lokā aizvadīs slavenais latviešu lidotājs. Kaut mazliet pārbūvēts nav. Atramies, te bija viss sēdēja pie galda, ne? Un manais mazais brālis, ne? Un Rišārds, ne? Un mans meita, ne?
Viņš paņēma viņu uz klēpu, ne? Un... Šā, tie sauc uz Čiju, ne? Čiju, ne? Onkuli, ne? Un mana māca speciāli uztaisīja viņam, kad uzcep vienu kūku, ne? Tā tālāk, lai viņi saņemtu kā labu. 63. Gadā, šajā pašā Ziemassvētku dienā, pie šī paša galda mēs bijām kopā man tēvu, svinījām Ziemassvētku kopā ar Antonu Kunzulu, kas pie galda bija. Un mēs tajā dienā nevarījām iedomāties, ka tas būs man tēvs Lepkava. Ir pagājuši tik daudz gadi, šodien ir pa jaunu Ziemassvētku, bet manas tēvs vairāk te nav. Izcilā aviātori dēli ar skumjām atceras viltus drauga divkosību. 1965. Gada 28. Janvārī Kinsle atkal devās uz San Paulu, lai uzsāktu operācijas pēdējo posmu. Viņš bija sarunājis tikšanos ar Cukuru, lai aicinātu viņu doties biznesa darījumos ārpus Brazīlijas robežām. Sveicināts Antona kungs, te es esmu! Es izdzirdēju Cukura pazīstamo balsi. Kas tur notiek? Kamera? Tas nozīmē, ka Cukurs mani filmē, iemūžinot manu seju un manu stāvu uz 8 mm lentes. Es instinktīvi pacēlu roku, lai tas izskatītos kā sveiciens, bet patiesībā centos noslēpt no kameras dažas savas raksturīgākās pazīmes, vismaz kaut vai kailo pakausi. Brazīlijā dzīvo arī Cukura meita. Lidojam uz Rio, lai apciemotu Antineju Doloresu Risotto. Šī baznīca ir kā lielis piemineklis vietai, kurā 1946. Gadā, ierodoties Brazīlijā, rada patvērumu Herbert Cukura ģimeni, izveidojot pirmo darbnīcu Brazīlijā, kurā viņi remontēja absolūti visu, sākot no veciem automobīļiem un laivām un beidzot ar lidmašīnām. Kad notika šī tāda drausmīga apsūdzība, 1950. Gadā man bija 16 gadi jauna meiteņa sapņiem. Sapņi kaut stumu laivas, bet es redzīju citas meiteņas skaistam jēgušies. Man negribējās, bet to svarīgi. Bet tad, kad pateica, ka man tēvam apti drausmīgi apvainoja, tad tas bija tik drausmīga sajūta, ka tā apvainoja. Tad es teicu, tie dienā es gāju skolā, es teicu tēvam. Es negribu iet par skolu šodien. Viņš mums pasauc mani un Gunāju. Viņš teica, es esmu bijis zaldēts. Esmu cīnies karā, pirmā un otrā pasaules kara. Bet no šī dasinī manas rokas ir tīras. Bet tajā pašā laikā viņš bija viens latviešu virsnieks, viens varons, kam bija viss šitā te biekšā viņam. Tas visiem sāpē. Viņš teica, ja man kāds ņems, es cīnīšos līdz nāvē. Man ir lepnums, ka viņš cīnījās līdz nāvē. Es ir piecus vīrus, lai viņi uzvarētu. Piecus labi trenētus jaunus puišus. Lai uzvarētu 65 gadu vecu aviācijas lidotāju kapteini Herbert Cukuru. Tas ir lepnums. Tā ir varoņināja. Turpinot izsakot grāmatā aprakstītajiem notikumiem, nokļuvām Urugvajā. Mums bija divi mērķi – atrast māju, kurā tika ievilināts un zvērīgi nogalināts Herberts Cukurs, un inspektoru, kurš izmeklēja šo lietu. Protams, ja viņš pats vēl ir starp dzīvajiem. Viss, kas mums bija – Kinsles atmiņas grāmatā Rīgas bendes nāve un daži avīžu izgriezumi ar slepkavības aprakstiem un notikuma vietas fotogrāfijām. Savu meklēšanu sākām ar viesnīcas Viktorija Plaza apmeklējumu, kur it kā pirms nozieguma esot apmeties Kinsle. Tā tiešām bija eleganta istaba pirmšķirīgā viesnīcā ar burvīgu skatu uz pilsētu un apkārtni. Tā Antons Kunsle savā slepkavības aprakstā ar nosaukumu Rīgas bendes nāve attēlo viesnīcu Viktorija Plaza, kas atrodas pašā Montevideo centrā un no kuras jumta var redzēt arī ostu ar reidu, kurā atradās Izraels kuģis Hairimon. Ar kuru iespējams Cukurs bija jānogādā Izraēlā. Mēs zinājām tikai inspektoru, kurš izmeklēja šo lietu uzvārdu. Cerējām viņu atrast, izmantojot telefonu grāmatu. Velti! Izrādās Urugvajā, Otero ir nemazāk kā Latvijā Ozoliņa. Bez tam policistu un ekspolicistu adreses. Visā pasaulē ir noslēpums. Zinot, ka māja, kurā noticis noziegums, atrodas Karasko rajonā,
Nolēmām doties turp. Kad taksometra vadītājiem izskaidrojām savu mērķi, viņš mūs noturēja par jukušiem. Jo Karasko ir milzīgs privātmāja rajons, kur mūsu meklētājai mājai līdzīgu ir tūkstošiem. Miramar parks ir tur pie Las Amerikas. Jā, labi, bet viņš meklē Karasko parku. Tāpēc, ka tas ir mainīts. Jā, protams, mainīts ir viss. Pārsteidzoši, cik ļoti avantūristu gars reizēm tiek atalgots ar nejaušu veiksmi. Iztaujājām vietējo policistu, rādot viņam 1965. Gada fotogrāfiju. Šeit jāatzīmē, ka tradīcijas ģimenē spēlē lielu lomu. Vietējais policists jau izbalējušā avīžu izgriezumā atpazina savu tēvu policistu. Tā mēs pavisam laimīgā kārtā uzzinājām ne tikai to, ka izmeklētājs Alejandro Tero ir dzīvs, bet arī ieguvām viņa tālruņa numuru. ¿Qué te parece, Cholito? Te quiero mucho. Muchas gracias. Bez tam tikām arī pie gida, kurš mūs aizveda līdz meklētājai mājai. Mēs atrodamies vietā, kur no dzīves šķīrās Herberts Sukurs. 1965. Gada 23. Februārī Mosad rīkotajā akcijā viņu nogalināja. Tikai pavisam nesen šeit sāk dzīvot cilvēki. Ilgus gadus desmitus šī māja stāvēja tukša. Otero ir pārsteigts, jo nesot gaidījis, ka tāds brīdis pienākšot. Tā esot bijusi viena no vissvarīgākajām izmeklēšanām, ko viņš savā profesionālajā dzīvē veicis. Pēc 48 izmeklēšanas stundām es jau biju pilnīgi identificējis, kādi cilvēki bija darbojušies noziegumā, kas bija mirušais, kādi bija motīvi, kas bija notikuši, lai izraisītu lietu, kuru mēs izmeklējām. Par to es jau kādā brīdī biju saņēmis informāciju, ka kaut kur šajā zonā, kur šobrīd atrodamies, bija mirušais, kas bijis kara noziedznieks. Otero piekrita uz vietas restaurēt 1965. Gada 23. Februāra notikumus. Sitienu pēdas, ko viņš bija saņēmis pa galvu, bija redzamas uz griestiem, un tas viss šeit bija pilns ar asins straipiem, un šeit viss bija pilns ar tārpiem, asinis un tārpi. Turklāt šeit bija pistoles daļa, ar kuru viņam sita pa galvu, un viņa smadzeņu gabalu. Šeit smadzeņu daļiņas pielipušas pie griestiem. Atvērš šīs durvis, neko sliktu nenojauzdams, Herberts Sukurs iegāja pilnīgā tumsā, kur viņam uzmetās 4 labi trenēti žīdu teroristi, un aiz viņiem sekoja arī Antons Kunsli. Nespēdam tik galā ar Cukuru, viņi sāka viņu sist ar āmuru. Herberts Sukura galvaskaus bija pilnīgi sadragāts. Taču arī tas viņu nesalauza, un līdz pēdējiem elpas vilcienam Herberts Sukurs cīnījās kā vīrs un varonis. Beigās teroristiem nekas neatlika, kā ielaist Herberta Cukura galvā 2 lodes. Tieši šinī vietā no dzīves šķīrās viens no izcilākajiem latviešiem. Mūsu 4 dienu centieni, pietuvoties vēsturiskajai patiesībai Herberta Cukura lietā, ir vainagojušies ar jaunām emocijām un faktiem. Atgriežamies Rīgā, lai dalītos savos iespaidos un uzmeklētu nākamo pavedienu. Ezergails ieteica tikties ar vienīgo dzīvo liecinieku, kura liecība ir izmantota apsūdzībai pret Cukuru, ar Avrahamu Šapiro. Izstādes veidotājs Bjoršmarks jau bija noskaidrojis, ka Šapiro ir mainījis identitāti, šodien viņš esot izcils mūziķis un dzīvojot Las Vegasā. Teju vai pēdējais liecinieks ir liela mēroga zvaigzne, bet galvenais viņš ir un ir dzīvs. Braukt uz Ameriku intervēt Šapiro šajā jautājumā mums likās ļoti pārgalvīgi un bīstami. Baidījāmies, ka viņš varētu mums atteikt un negatīvi izturēties pret žurnālistiem, kas interesējas par cilvēku, kuram viņš ar savu liecību ir piespriedis nāves sodu. Lai arī pārdroši, mēs nolēmām riskēt, uzmeklējot un nopratinot Šapiro. Labi apzinājāmies, ka ja šis cilvēks pasūdzēsies policijai, par kaut kādu neakreditētu žurnālistu uzmācību, mūs izraidīs no Amerikas, un mēs varēsim aizmirst par iespēju vēl kādreiz atgriezties šajā valstī. Zinot mūsu liecinieka jauno identitāti un bijušo darba vietu, devāmies meklēt. Iestādījuma laipnā administrātore iedeva mums bijušā Krogus muzikanta tālruņa numuru. Tā kā mērķis bija vitāli svarīgs patiesības noskaidrošanai, rīkojāmies ārkārtīgi piesardzīgi.
Mēģinājām Šapīro sazvanīt, izmantojot Skype. Nesekmīgi. Bijām pārliecināti, ka Abrahams var apdraudēt mūsu plānus un darbības Amerikā. Izmēģinājām telefonu automātu. Nesekmīgi. Beidzot, pēc vairākkārtējiem centieniem mums izdodas. Aicinot Abrahamu uz tikšanos, esmu tieši un atklāts. My name is Roberts Klimovič. I am from Riga. We coming to Las Vegas to talk with you if it's possible. Yes, I am from Latvia. Uz jautājumu, vai cukurs šāva žīdus, saņemu konkrētu atbildi. Protams, ka šāva. Jautāju, kāpēc viņš par to ir tik drošs? Šapīro atbildi mūs pārsteidz. Mosads viņu nenogalināja tāpēc, ka viņš bija labs zēns. Mosads zināja, ko viņi dara. Es metos iestarpināt, ka Mosad cukuru nogalināja palstoties uz Šapīro liecībām, kuras ir minētas arī grāmatā. Viņi to nedarīja manas liecības dēļ. Mosad to saka grāmatā, tāpēc, ka es tā liecināju. Mūsu paranoitiskās bailes izgaist kā nebijušas. Esam šokēti par mūsu sarunas un līdz ar to arī visas cukura lietas pavērsienu. Savā Las Vegasas slepenajā ekspedīcijā esam noskaidrojuši, ka Abrahams šādu liecību nekad nav devis. Šo liecību esot pierakstījusi Vācijā atbrīvoto ebreju organizācijas juridiskā nodaļa. Arī divas citas apsūdzības liecības it kā ir pierakstījusi šī pati organizācija. Kas ir šī organizācija, mums neizdevās noskaidrot. Nav arī zināms, vai šāda organizācija vispār ir eksistējusi. Un Šapīro teiktais liek apšaubīt visu ar šo organizāciju saistīto lietu autentiskumu. Holokausta eksperts profesors Andrievs Ezargailis 2006. Gadā raksta. Filmu taisītāju nopelns ir bijis pārmainīt jautājumu no cik ebreju cukurs nošāva uz vai viņš nošāva jeb vienu ebreju. Kas pamatā izriet no demokrātisko sistēmu nevainības prezumpcijas. Par to, ka cukurs darbojās ārāja komandā kā garāžas pārzinis, nav noliedzams. Cukura dzīves grāmatā arī būtu jāieraksta, ka viņš palīdzēja vismaz trim Latvijas ebrejiem pārdzīvot holokaustu, kas masādnieku sarakstītajā grāmatā par cukuru bija izlaists. Tas cilvēks, kas viņi ir personīgi izglābs. Izglābs, un nozīmē izglābs. Ne tikai no bedres atrāvnos. Bet taču baroja un slēpa. Es ar visu 42, 43 un pusi 44. Gadu un izved no Latvijas. Es visas glābējus jau neizlieku visas, bet ir tajos monitoros šeit. Šeit būs visi, kuri mums ir glābēji, iekšā, visas fotografijas. Savelkot galus kopā jāsaka, ka liecības pret cukuru ir bijušas tik pārspīlētas, bieži pat absurdas. Kapitalistiskajā pasaulē valda citi likumi. Uz San Paulo aizbeidzis SD šāvēju komandas kapteinis Herberts Cukurs. Kad brazīliešu prese par viņu rakstīja 32 tūkstoši cilvēku slepkava no Rīgas, noziesnieks vietējā žandarmērijā izlūdzās miesas sargus, trietā esot vieglāk drebēt. Lai atrastu patiesību par šo cilvēku, iztauja būtu jāsāk no nulles punkta, ko kā liekas enerģiskie filmu darītāji arī dara. Tā Andrievs Ezargailis. Bet mēs filmas C un leģendu mednieku autori esam šo iztauju no nulles punkta uzsākuši. Lai pēc iespējas drīzāk maksimāli pietuvinātos patiesībai par nežēlistībā kritušā Herberta cukura dzīves gājumu un viņam piedēvētajiem varoņdarbiem.